Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums rīta agrumā vietām bija sabiezējusi migla un šobrīd gaisa temperatūra Kurzemēs vārstās no 12 līdz 17 grādiem, valsts centrālajā daļā 12-14. Valsts austrumos šobrīd gaisa temperatūra ir robežās no 12 līdz 15 grādiem, vietām Vidzemes piekrastē līdz 15-17. Dienas pirmajā pusē laiks būs lielākoties saulēns, bet dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies un sākot no Kurzemes ir gaidāmi atsevišķi lietus mākoņi. Vietām lietum pievienosies arī pērkona negaiss valdošais būs mērens, ziemeļrietumu vējš, kas negaisa laikā kļūs brāzmains. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no 19 līdz 21 grādam, valsts centrālajā daļā 21-23. Valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūra no 19 līdz 20 grādiem. Siltāka diena ir gaidāma Latgalē līdz 23-24. Par laikapstākļiem Rīgā, tad šobrīd ir neliels mākoņu daudzums, nokrišņu nav, gaisa temperatūra 14 grādi. Dienas pirmajā pusē Rīgā starp mākoņiem uzspīdēs saule un gaisa temperatūra sasniegs 20-23 grādus, bet vēlā pēcpusdienā arī Rīgā ir iespējams neliels lietus. Tāpat iespējams arī pērkona negaiss un nokrišņu laikā gaisa temperatūra pazemināsies līdz 18 grādiem un vakarpusē līdz 16. Par laikapstākļiem kādi gaidām turpmākajās dienās, tad gan ceturtdien, gan arī piektdien nokrišņu būs nedaudz mazāk. Naktis gan vietām ir gaidāmas dzestras gaisa temperatūra vien 9-12 grādu robežās piekrastē siltāk līdz 14-16 grādiem. Dienā gaisa temperatūra robežās no 18 līdz 20-23 grādiem, bet gan ceturtdien, gan arī piektdien jārēķinās, ka vietām ir gaidāmas arī īslaicīgs lietus. Piektdien šur tur arī pērkona negaiss. Un vēl par to, kāda ir aktuālā ūdens temperatūra, tad šorīt upēs un ezeros ūdens temperatūras svārstās no 14 līdz 19 vietām 21 grādam. Baltijas jūrā piekrastē gaisa temperatūra, ūdens temperatūra 18-19 grādi. Dzestras ūdens šorīt ir Kolkā, kur gaisa ūdens temperatūra tikai 14 grādi. Un Rīgas līcī ūdens temperatūra šorīt svārstās no 15 līdz 18-19 grādi.